Vecpiebalga – novads Vidzemes sirdī, kas lepojas ar skaistu dabu, dzidriem ezeriem, izciliem un neatlaidīgiem cilvēkiem. Šajienas ļaudis vienmēr uzskatīti par lepniem, taču viņi lepojas ar savu zemi un savu novadu, ar darbu, kas ieguldīts sava novada labā. Piebalgas pusi no jau vairākās 7 gadus par savām mājām sauc Mārcis Lačmelis un viņa ģimene. Lai gan ienācējis šajā pusē, viņš ar labajiem darbiem iemantojas novadnieku cieņu. Viņa vārds visā Latvijā plaši izskanēja 2013. Gada pavasarī, kad pēc dziļās ziemas uz sabrukšanas robežas bija autoceļš P30. Bet tas nav viss. Kopīgiem spēkiem īstenotas vēl vairākas jaukas idejas. Vietējie mēļo, lai kļūtu par piebaldzēnu, nepieciešam šeit nodzīvot vairākās paaudzēs, bet vai darot labus darbus, arī var kļūt par novadam piederīgu. Zaļā māja ar sarkano skārda jumtu nelielā uzkalniņā celta vēl pirmskara laikos. Tā ir sava vēsture, sava aura, un iespējams tieši tas uzrunāja Mārča Ločmaļa ģimene savulaik to iegādāties. Nu šajā mājā atkal ir atgriezusies dzīvība, skan bērnu čalas un dzimst jaunas idejas. Vēlējāmies pavadīt brīvdienas latviskā gaisotnē, strādājot un darbojoties pie dabas, vienkārši skatījām šajā te reģionā, paši esam no Madonas, bet strādājam Rīgā. Relatīvi netālu no Rīgas gribējās šādu brīvdienu īpašumu, un tad meklējām vienkārši, viņš pats atnāca tajā brīdī, tā kā Dieva dots, un tā mēs tā atmetāmies. Tas bija tāds 2000. Gadi, teiksim, gadsimta sākums šobrīd skan, diezgan bargi. Jā, bet nu, tā bija tiešām tāda brīvdiena māja, kur mēs katras gan brīvdienas arī braucām. Tiklīdz bija brīvs laiks pēc darba, tā braucām šeit arī daudz fiziski strādājām paši. Mārča ģimene šeit pavadīja katru brīvu brīdi, lai māju atjaunotu un iekoptu tās apkārtni. Darbs nebija viegls, taču padarītais sniedza gandarījumu. Māja nebija diezko dižā stāvoklī, te viss bija jāatjauno un jāstrādā. Paldies Dievam, man tētis visu laiku arī joprojām dzīvo šeit un ir tas galvenais saimniecības motors vecā Kaluma, par ko mēs viņam arī esam ļoti, ļoti pateicīgi, kurš saviem pleciem iznes ļoti, ļoti daudz šīs saimniecības rūpes. Lai gan Mārcim Rīgā bija veiksmīga karjera, lielpilsēta viņu un ģimeni pamazām nogurdināja. Jaunie cilvēki bija saņēmuši savu Rīgas devu un nu vilinājums bija mierīgāka vide. Visas burziņas, skriešanu, darbus un karjeru, un pienāca laiks, kad lielai meitai bija jāiet skolā, un tad mēs sākām domāt, kur to darīt, un gribējās tādu mierīgāku vidi, vienkāršāku, un tā mēs te nolēmām braukt ne tikai pa sestdienām, svētdienām, bet nolēmām palikt šeit katru dienu, un vajadzības gadījumā pa brīvdienām braukt uz Rīgu, otrādā, teiksim, pagriezt to situāciju. Un tā sajūta jau tāda ir, ka tu brauc, šeit darbojies un ir ļoti, ļoti labi, un tad liekas, kāpēc tajā svētdienas vakarā kaut kur jābrauc? Ka iespējams pieliekot kaut kādu nedaudz piepoli un kā moderni saka, sameneģējot tos jautājumus, ir iespējams mūsdienās, ir sevišķi ir ļoti daudz profesijas, kur tev nav jābūt tieši klāt un jāatrodās tur Rīgā vai citā vietā, kur izmantojot internetus un tādas lietas, tu vari strādāt no attāluma un pārkārtot būtiski pārlikt. Tas ir, protams, tāds drosmīgs lēmums, arī atskatoties tagad, bet nu, viņš ir, manuprāt, attaisnojies pa 1000%. Meklējot iespējamos variantus, viens no priekšnoteikumiem bija latviska vide, un piebalgas pusē tā tāda noteikti ir. Rīgā vide ir nu, ļoti krieviska, teiksim, aizbraucot pa brīvdienām, to ļoti var just. Un tā vide šeit ir ļoti latviska, un tas ir tas, ko mēs gribējām dot. Jā, tādu, teiksim, to bērniem, nu, protams, egoistiski arī priekš sevis, šos apstākļus un tā, bet domājot tieši pa bērniem, izveidot to piramīdu, lai viņa nesākās tam bērnam kaut kādā Rīgas posmā, un tad viņš domās, ka Rīga ir pilnīgi lauki, ja, un tad jābrauc uz Londonu vai New York vai nezinu uz kurieni, ja. Bet iedot to pamatu ielikt, ka viņš ir pieredzējis tur tās kaķus, suņus, vistas, skriet melnu muti pāri, braukāt ar riteni, izskriet ārā, tāpat spēlēt hokeju. Nu, tādas labas mūsu laika bērnības, tādas labas lietas, kuras
nu, viņas iet cauri laikam, viņas nevar sabojāt kaut kādu tehnoloģiju attīstību vai kas. Nu, tas ir vienkārši bērnu prieki, kur viņam jāizbauda. Un to var vislabāk tādā dabiskā veidā šādā auku vidē izdarīt. Man tāda apzināts lēmums, lai viņiem šis, nu, šis lēciens būtu no šādas vides. Un viņiem tas... Šeit tas pamats ģimeniskais un viss ielikts, viņi pēc tam visu mūžu, tas kaut kur cauraudīsies, kaut vai viņš strādās, nezinu, Hongkongā vai kur viņam tas, tas latviskais pamats un tā, tā daba, kas šeit aura, ja, es domāju, tas ir uz nu, gēnu līmenī tiek iekudēts. Dzīvojot šeit, pirmos 7 gadus Ločmaņu ģimene baudīja lauku mieru, priecājās par gadu laiku maiņām un dabas burvību, bet tad gluži neapzināti sākās rosība. Mārcim un Vivitai radās idejas, kā iesaistīties novada sabiedriskajā dzīvē. Kad mēs sākām, teiksim, tās vairāk sabiedriskās aktivitātes vietējām plašākā mērogā darīt, tad, protams, var redzēt, izkristalizējās, nu, kuri... Tad jau jautājums ir, vairs man nav tik svarīgi, kā mani personiski pieņem vai nepieņem, bet man ir svarīgi, kāda ir atsaucība tam, tām manām idejām, tiem maniem darbiem, ko es daru. Un tur mēs redzam, ka ir konkrētas tās mērķa auditorijas, kuras mēs arī vairāk uzrunājam. Tie ir, protams, vairāk jaunieši, skolas bērni un arī ļoti liela grupa, tāda ļoti patriotiska piebaldzēna ir. Ir jaunieši, kuri pabeiguši skolu, kuri mācās Rīgā, bet viņi ļoti piesaistīti. Un viņi arī bieži brauc, viņi savā starpā ļoti svin savas svētkus. Viņiem ir arī deju kopa. Un tādi ļoti, ļoti, teiksim, man ir labākās atsauksmes. Inešos mums ļoti lieli draugi ir sportisti. Kur arī pēdējā šajā skrējienā daudz darba izdarīja. Nu, tādi patīkami, teiksim, darboties, ja tu redzi atsaucību. Un arī manā uztverē tie jaunieši un nedaudz vecāki gada gājumi ir tie, kuriem tu vēl vari kaut kādas izmaiņas ar savu piemēru, ar savām idejām izdarīt. Jo, nu, būsim reālisti, tie, kas ir jau vecāki gada gājumi cilvēki, nu, viņiem ir... Sava dzīves rutīna, sava pieredze, un tu viņus īpaši, labi, viņus var, teiksim, izklaudēt vai kaut kādā, jā, viņi var aizrauties, bet, jauniešiem forši, un bet tā. Jā, bet, nu, katrs tomēr, arī tie, kas pozitīvi iesaistās no vecākā gada gājuma, viņi, varbūt arī viņi nav tik masveidīgi. Viņi arī varbūt pateicoties tur saviem bērniem, mazbērniem un tādā veidā. Mārcis uzsver, piebalgas pusē ir īpaša enerģija, iespējams tāpēc, ka šeit dzīvojuši daudzi latviešu dižgari. Tādēļ, teiksim, arī kaut kādas idejas atbrīvojot prātu, ja tās idejas viņas jau nav izdomātas mākslīgi. Ko tad darīt? Viņas nu, vienkārši kaut kur lidinās un ienāk prātā, jo mēs, teiksim, sēžam pie šī galda, ja, un šī māja ir sākotnēji tāds Jānis Breikša ģimene, viņa dēls ir pazīstams jurists Rīgā bijis Latvijas laikā, un viņi ar Kārli Skalbi vienā partijā ir vairākas reizes arī Saeimā bijuši. Arī bēdīgi slavenajā Saeimā 34. Gadā tika šī Saeima atlaista no Umaņa puses. Ja? Tā ka šeit nu, viena, teiksim, kvadrāta kilometra radiusā, Un ir zināms arī, ka Kārlis Skalbi ir nācis pie Breikša brīvdienās, kur viņi ir nezinu, atpūtušies, varbūt kad mēriņi iedzēruši, runājuši, viņi iespējams šajā istabā tieši ir sēdējuši. Un... Tev pašam ir saikne ar viņu. Nu jā, tā, ka to enerģētiku var just gaisā un tiešām arī tās muzeja bagātības, kuras ir nevis formāli, bet viņas pat tiešām ir bagātība krātuvis, kur var sajust to īpašu auru. Un tas ir ļoti svētīgi. Piebalga katrā brīdī ir bijusi ar cilvēkiem slavena un vērtīga, bet arī pati šī vieta un tā kultūra vēsturiskā vērtība ir milzīga, kas patiesībā ir vairāk arī nu, jāizmanto Latvijas kontekstā, lai viņi jābūt pieejamākai visai Latvijai kā bagātību krātuvei, jo mums te ir tādas nelielas, ja, bet nu, vismaz 5 gaismas pilis, kuras
neprasa tur jaunu miljonu investīciju, viņas nav jābetonē, betonā viņas ir gatavas, tur strādā fantastiski cilvēki tajos muzejos, kuri var palīdzēt atklāt to. Un galvenais, jā, nevis aputējušie tie rakstu krājumi, bet tieši tā vietas enerģētika, ko tu sajūti šeit atbraucot. Neatņemama sastāvdaļa ikdienā kopīgā ģimenes vai draugu pasākumā ir muzicēšana. Mārča un Vivitas ģimenē visi spēlē kādu mūzikas instrumentu, daži pat vairākus. Laika gaitā ir izveidojusies savdabīga sitamo instrumentu kolekcija. Tie ir atceļojuši no dažādām pasaules valstīm. Mūzika mums ir ļoti, ļoti īpaša lieta mūsu dzīvē, jo mēs abi esam pabeiguši mūzikas skolu dažādos instrumentos Madonā un... Jā, un tas nav tā kā nolikts plauktiņa aizmirsts. Mēs savā, tieši savā rada pulciņā parasti bija vakarēšana vai draugi, tad nu, muzicējam. Šobrīd bērni lielie mums arī spēlē aktīvi. Mums ir vesels grozs ar visām dažādām pasaules malām savests tādi sitami instrumenti. Un tad mēs katram arī nemuzicētājiem visiem izdalam tos instrumentus, tad mēs vairāk tādā nu, tautiskā garā mēģinām. Jā. Un tas sanāk pasaules ģimenes ansamblis, ne? Jā, nu, Linerts puika pie bungām, katrs viņam kaut vēl na bungu vai tā. Par pašaizliedzīgo Mārci Ločmeli no Vecpiebalgas visa Latvija uzzināja 2013. Gada pavasarī, kad pēc garās un saltās ziemas autoceļš Madona Vecpiebalga cēsis bija teju pilnībā sabrucis. Toreiz viņš un ģimene neklusēja, jo briesmīgais ceļa stāvoklis un valsts vīru nekā nedarīšana bija viņus nokaitinājusi. Tas bija tāds tajā brīdī pavasarī bija pašcieņas jautājums, jo tas sakrita ar brīdi, ka valsts izgāja no krīzes, un mēs daudz dzirdējām Dombrovska kungu runājam par to, ka Latvija ir veiksmes stāsts, un kā visi rādītāji mums iet uz augšu. Ja? Un tu ikdienā izejot ārā, izbraucot uz tā P30, kur tiešām nu, tagad nevar salīdzināt, viņš tiek uzturēts labi, bet tajā laikā bija tādas tā kā granāta bedres izveidotas. Un liekas, nu, kas notiek? Nu, cik var būt tālu atrauti no realitātes cilvēku un murgot par kaut kādiem veiksmes stāstiem, ja tu pamat lietas nevari nodrošināt savā valstī saviem cilvēkiem? Protams, bērni mājās arī dzird to visu un iekšā, un tajā laikā mēs braukājām bērniem uz Dzērbenes mūzikas skolu. Un tā ideja radās, nu, ka tiešām nevis pie virtuvē tur, paņurdēt, jā, un kārtējo reizi latviskā garā piecies, bet sastādīt plānu, kā mēs varam tam pievērst uzmanību, un ka tas ir tiešām jāizdara, jo es saviem bērniem īsti nevaru acīs paskatīties, ja tā meita man prasa, nu kādēļ tā ir, nu ko es viņai varu pateikt, kādēļ tā ir, tādēļ, ka mēs to pieļaujam, jo tā ķēdīte jau ļoti vienkārši. Mēs ievēlam to Saeimu, kura pēc tam paši nekontrolējam ikdienā, Un viņi mums, nu, teiksim, vai ministru kabinets tālāk pakārtot, ja, nu, viņi mums tēlē un izsakoties pļauj virsū, ja, jo pats tam pasaka, mums ir citas prioritātes, jūs mums neesat svarīgi. Nu, tad mēs
izdarījām maksimumu, lai padarītu sevi par svarīgiem, atgādināt, ka visi tomēr nav aizbraukuši un ka tas ir būtisks. Tieši šis ceļš ir arī būtisks reģionāli un valstiski infrastruktūras objekts. Ja tas nav kaut kāds tāda vietēja lokāla problēma, kurai mēs tur kliegt un pievērst uzmanību. Mārķa skaļajiem saucieniem toreiz atsaucās arī citi novadnieki un akcija izvērtās visas valsts mērogā. Lai gan ceļš šobrīd ir krietni labākā stāvoklī, tas joprojām gaida solīto rekonstrukciju. Varam atzīmēt ķeksīti, ka Valda Dombrovska dotais solījums 10-gadniecei, kura tagad jau ir 12-gadniece, ja, ka šajā 14. Gadā tiks uzsākt rekonstrukcija, šis solījums nav izpildīts, tātad varam to jau oficiāli sev piefiksēt, kārtējies politiķu neizpildītais solījums. Tas būtu tā, nu, par pašu ceļu, liels paldies ceļu uzturētājiem, ka viņi pēc tās akcijas iekļāva šo ceļu tādā ļoti svarīgā uzturēšanas kārtā un tiešām ļoti, ļoti daudz darba veltīja un arī iztērēja noteikti milzums līdzekļu, kuri Ja viņš būtu salabots pamatīgi, nebūtu jātērē, ja varētu liederīgāk šo naudiņu izmantot. Bet nu, viņi tiešām uzturēja šo ceļu, tādu būtisko bedru nebija arī ne ziemā, ne pavasarī, ne vasarā tālāk. Un tādā ziņā mēs varējām, nu, protams, viņš tālu no normāla ceļa, bet nu, mēs vismaz laimīgi, ka tur nav atklātu tādu bedru, kurās var uz katru kilometru tur vairākās vietās pārsist riepas. Tas tā nav šobrīd. Cik drīz sāksies? P30 rekonstrukcija vēl joprojām nav zināms, jo pagaidām projekts aizvien ir iesprūdis birokrātijas līkločos. Mārķa un Vivitas Ločmeļu vecākie bērni šobrīd mācās Vecpiebalgas vidusskolā, un ne par velti šodien Mārķis ir kļuvis arī par skolas vecāku padomes vadītāju. Ceš uz šo skolu mācim nav svešs, jo kopā ar šajienas audzēkņiem viņš ir realizējis daudzas idejas. Man ar Mārķi Ločmeli pirmā tikšanās bija 2012. Gadā, kad es šai skolā sāku būt, nu, būt kā direktori, un Mārķis atnāca un teica, man ir ideja. Kārlim Skalbim jubilē vajag nosvinēt nevis tā, kā parasti, bet viņu vajag nu, skrienot un nesīsim gaismu uz Rīgu. Protams, tā bija traka ideja izdarīt šodien šādas lietas. Un, nu, tad es nosmēju, saku, man ir resursi, man ir bērni jaunieši, kur ir gatavi izaicinājumam. Un tā aizsākās šī aktīvā darbība. Un, nu, mēs esam divreiz skrējuši, tad mēs esam godam aizstāvējuši ceļu, lai gal galā saremontiem varam braukt kā cilvēki. Un vēl Mārcis ir sācis, man liekas, ir otrais gads, es varu samaloties, es neesmu tik sportiska. Nu, to viņš bet, jā, izstāstīs, bet viņš ir organizējis arī bērniem ziemā slidojums apkārt alaukstam un hokeju mači. Tā ir tāda sportiskā puse. Ar jauniešiem Mārcis Ločmels vienmēr pratis atrast kopīgu valodu un viņus arī iedvesmot darīt brīnumainas lietas. Vecpiebalgas vidusskolas direktora atzīst, viņam ir visas īpašības, kas nepieciešamas labam pedagogam. Mārcis pats ir jauns, jauniešiem tas uzrunā jauniešu, un es nezinu, kā viņš prot, viņš ar viņiem sarunā. Nu, viņam tāda brīva atmosfērās runa nav pamācoši. Nu, es nezinu, kas tas nozīmē, nu, kaut kas viņam ir šarms kaut kāds, kas pieaicina šos jauniešus būt ar viņu kopā. Tas būtu ideāli, ja šāds skolotāji būtu vairāk skolā, nu, tādi jau iespējamā misija varētu padomāt. Kopā ar Mārci vairākos sporta pasākumos piedalījies arī skolas sporta skolotājs. Arī viņš pauž gandarījumu par to, cik viegli Mārci spēja atrast kontaktu ar jauniešiem. Katram pedagogam vajadzētu mācēt tādā veidā, iedvesmot bērnu, pārliecināt, ja, dot tādu nu, saka, redzējumu, kāpēc mēs to daram. Un tad jau tā lieta aizietu. Bet, ja runājam konkrēti par Mārci, tad var pateikt to, ka viņš pats tajā ir iekšā. Ja? Viņš nav tikai, teiksim, nu, kā lai saka, idejas ģenerators, bet viņš arī ir pietiekoši jauns un tajā visā var to darīt līdzi ar visiem. Ja? Un varbūt tāpēc arī tā kā lai saka, tā panākuma ķīle ir. Ja? Kamēr būs šādi cilvēki, kas ne tikai par sevi domās, kas man par to būs, bet kas ir gatavs dot,
gan novadam, gan skolai, gan gal galā Latvijai. Un tīri tā, tīri idejiski, patriotiski, nu tikmēr jau būs tā Latvija. Jo šis ir cilvēks, kurš neprasa neko, kas viņam par to būs. Arī pagājušajā gadā es atceros klasīte, viņš, kā es teicu, bija ļoti jauks Ziemassvētku vecīts. Viņš klasē uzdāvināja hokeja biļetes un autobusu, un klasa līdz ar to varēja doties arī šādā izklaides braucienā. Jā, un pie tam tas ir interesanti, ka Mārcis, man liekas, ir ienācējs. Viņš nav vietējais. Un piebalga jau tāda pagrūta, piebalgātā vide nav tik pieņemoša. Es domāju, ka Mārcis ir ļoti strauji un ir pieņemts šeit. Diāna šobrīd mācās 11. Klasē un kopā ar Mārča vecāko meitu arī Madonas mūzikas skolā. Tad no arī pa ceļām uz nodarbībām meitene sadraudzējusies ar Mārci. Viņam ir arī tāda humora izjūta, viņš var pajokot un nav tik nopietns tā cilvēks. Viņš ir nopietns, bet savā veidā arī uzreiz ar humoru. Tā kā viņš var komunicēt ar jebkuru, man liekas. Nu, viņa tā viegli ir, ja? Jā. Viņš nav tās, vai tu kad jāizdara tur tas un šitas un tas. Un... Jā. Ar viņu ir tā pavisam vienkārši. Tu nav jābaidās pie viņa pieiet kaut ko paprasīt, jo nu, tu zini, ka viņš tev atbildēs un palīdzēs. Tā kā. Meitene stāsta, ka daudz jaunieši ar nepacietību gaida nākamo ziemu, kad atkal varēs spēlēt hokeju vai slidot. Pārsvarā, tā kā, man liekas, tie ir vecpiebalgas jaunieši un arī no Inešiem. Daudz, tad, kad ir ziemā pie viņa hokeju laukuma, tad pārsvarā visi puiši tad pie viņa hokeju spēlē. Un, jā, tas ir tā, ka nu, visiem patīk ar viņu draudzēties, tāpēc, ka viņš ir tik atvērts un tik dāsnis īstenībā, jo viņš visu kaut ko dod un neko neprasa pretī. Tikai labus vārdus par Mārci saka arī citi novadnieki, uzsverot, ka Vecpiebalga vienmēr ir bijusi vieta, kas piesaista radošus un idejām bagātus cilvēkus. Vispirms viņš ir sabiedriski aktīvs ļoti, un es domāju, ja mēs visi tādi būtu, tad mūsu valsts būtu kopumā aktīvāk un dinamiskāk, ja mēs būtu sabiedriski aktīvi tādi, kā ir Mārcis. Un apbrīnojam ir viņa tā spēja ģenerēt idejas un ar šīm idejām aizraut jauno paaudzi, kas nevienmēr ir viegli ar tādām idejām, kādas Mārcis ģenerē, proti ar sportu un patriotismu. Un tieši patriotisms ir tā iezīme, kā viņu raksturot šīs viņa idejas un arī tieši saistībā ar piebalgu. Piebaldzēni nu, nevar kļūt, par piebaldzēni piedzimst, sāksim jau ar to. Un līdz ar to Mārcis vienkārši ir cilvēks, kurš ļoti labi saprot piebaldzēns un dzīvo piebalgā, vecpiebalgā. Tomēr, kā es teicu, par piebaldzēnu ir jāpiedzimst. Bet tas netraucē viņu cienīt un atsaukties viņu labajām lietām. Piebaldzēni ļoti priecājas, jo ir kāds aktīvs cilvēks, kurš pulcina cilvēks labām lietām, labām idejām, un labām idejām piebaldzēni vienmēr atsaucās. Viņš ar visiem spēkiem cīnās, lai būtu, un es domāju, ka daudz jau ir nodomājuši man ieskaitot, kad ir pilntiesīgs, jo es pat arī neesmu šeit iedzimtā. Nu, tas, ka piebalgā nu, netika ātri pieņem cilvēks, tas ir fakts, bet nu, arī reti tie, kas tik daudz dara piebalgas labākā, nu, Mārcis ienākot šeit, rīdznieks būdams, un nu, mēs esam sajūsmā. Vecpiebalga ir tā vieta, kas piesaista. Viņa jau ir vēsturiski piesaistījis radošs cilvēks, aktīvs cilvēks, un šī vieta noteikti arī piesaistīja Mārci. Šis sabiedriski aktīvs pilsonis, un tas mums būtu katram jāmācās, jo latvietim jau vispār raksturīgi ir katram savas ēti, savas stūrītes, un ierauties un labākā gadījumā pa logu noskatīties. Bet iet ar savu to ideju sabiedrībā un būt aktīvam, tas ir no viņa jāmācās. Mārcim ir vienmēr idejas, kas man ļoti patīk, kas pulcē ap sevi jauniešus. Tā auditorija ir jaunieši, kas atsaucās, bet, protams, arī visi pārējie piebaldzēni. Viņš ir sapratis to vienu lietu. Ja tu dari, tad citi tev dara līdz. Un ja tu mīli kādu vietu, vai esi noskaņots to darīt. Jo mēs jau varam arī nu, noskaņoties uz daudz ko. Nu, un tad tā mīlestība nāks pretī un dodas devējiem atdodas. Gaismas nesēji. Tā var raksturot skolēnus, kas Kārļa Skalbas 135. Dzimšanas dienā piedalījās skrējienā no Rīgas līdz Skalbas dzimtajām mājām Saurietiem Vecpiebalgas novadā. Mārcis Ločmalis šo akciju organizē jau otro reizi, skrējienā iesaistot aizvien vairāk skolēnu.
Pirms diviem gadiem, 133. jubilejā, mēs ar Vecpiebalgas un Jaunpiebalgas jauniešiem atnesām gaismu no Skalbes saulrietiem līdz brīvības piemineklim, jo Kārlis Skalbe ir tas cilvēks, kurš ir ierosinājis šos te maģiskos divus vārdus – tēvzemē un brīvība iekalt mūsu šajā te galvenajā valsts simbolā. Un mēs uzaicinājām, jaunieši uzaicināja Rīgas skolēnus arī veikt šādu pašu skrējienu tikai atpakaļ uz mūsu mājām. Un šogad ir tas noticis, mēs kopīgiem spēkiem esam, tā teikt, pierunājuši rīdziniekus. Mums piedalās trīs Rīgas skolas – Rīgas valsts tehnikums, Rīgas teikas vidusskola un 18. vidusskola. Un mēs visi draudzīgi kopā divās komandās, divos autobusos nesam gaismu, kura aizdegta ir bez 15.6 no rīta no mūžīgās uguns, brāļu kapos. Caur brīvības piemineklu visas dienas garumā mēs nesam gaismu māju uz Skalbes apdusas vietu. Akcijas organizators Mārcis uzsver, šis skrējiena mērķis ir iedegt gaismu jauniešu sirdīs un rosināt arī viņus darīt labas darbas. Skrējiena laikā jaunieši viesojās arī vairākās skolās, kur tikās ar vietējiem skolēniem, kā arī nedaudz atpūtās pirms turpināja skrējienu. Jaunieši ir iedegušies, par to ir liels prieks. Mēs kopā dziedam, kopā ēdam auzu putru un ir tiešām tāda, kā es viņiem arī no rīta teicu, mēs šodienas laikā būsim tāda neliela atomelektrostacija, kas ražos tādu milzīgu enerģiju. Un svarīgi tiešām, lai viņi atver savas sirdis, laiž to enerģiju sev iekšā un pēc tam iet dara kaut ko labu. Un tas var nebūt saistīts ne ar Skalbi, ne ar ko, lai viņi dara labu savās dzīvēs, savās ģimenēs, savos novados un savā valstī. Viens mums ir svarīgs darbs pieminēt šo izcilo dzejnieku, šo nozīmīgo valstsvīru, kurš ir piedalījies valsts dibināšanā. Bet vēl svarīgāk par visu ir šajos mūsdienu jauniešos iededzināt viņos to gaismu, lai šādā atraktīvā veidā viņus iekustinātu, runātu par lietām, kuras it kā ir zināmas, bet tomēr viņiem varbūt šķiet garlaicīgas, lai viņi to Skalbi sajūtu kā savu, lai viņi atcerās ar to skrējienu. Un tas viņiem atver pilnīgi citus atvēršanus tajā sakarībā, nevis vienkārši uzzināt vēstures vai literatūras stundā par tādām jau ikā zināmām tematām. Šoreiz skrējienā piedalījās aptuveni 200 jaunieši, kas spītējot lietumu un dubļainajiem Latvijas ceļiem kopumā noskrēja 135 kilometrus. Kā gāja skrējienā? Labi gāja, esam nedaudz slapi, bet viss kārtībā. Vai tu pirmo reizi piedalījies šādu veidu? Jā, es pirmo reizi. Ko tev tas nozīmē, šī iespēja piedalīties? Man patīk tāda veida pasākuma, foršu piedalīties. Ja es to varu, tad es to daru. Emocijas, protams, ir fantastiskas, kad tu zini, ka to tu dari mērķa vārdā un cēlu mērķa vārdā. Un man liekas, ka tas ir ļoti svarīgi. Tieši savus novadniekus, savus valsts vīrus, savus cilvēkus, kas ir darījuši visu to labāko savai valstī, savai zemē, ir jāatgodina un jāpiemin. Un man liekas, šis ir ideāls pasākums, lai to darītu. Nu, viens ir tas kopējais mērķis, bet tavs personīgais, varbūt tev kāds īpašs savs mērķis bija? Mans īpašs savs mērķis ir tas, ka varbūt man ir Kārlis Skalbes saista vārds, jo es esmu arī Kārlis. Un novadnieks, protams, un tā ir tāda emocionāla saikne, tīri ar to cilvēku, ka viņš ir pārstāvējis arī to, ko es pārstāvu. Un loģiski, ka mans mērķis bija tas, kad es ierodos šeit pats priekš sevīm, un priekš pārējiem, un galvenais arī priekš jauniešiem, lai parādītu, ka ir kaut kāds cits ceļš ejams tomēr arī. To visu es daru pašu jauniešu labā, tā par akciju saka tās organizators Mārcis. Šis ir viens no piemēriem, kā viņam ar savu ideju jaunieši ir izdevies patiesi aizraut. Ja viņiem neko interesantu mūsdienās tādu atraktīvu par vērtībām nepiedāvā, viņiem jau, protams, īsākais ceļš ir uz datoru, uz tādām pierastām lietām. Viņus vajag izvilkt, ja? Lietu izvest uz ceļa un viņi ir laimīgi. Viņi skrien un nes gaismu un visi. Mums ir arī tātad mans mērķis bija iesaistīt arī krievu tautības bērnus, kas ir 18. vidusskolas. Viņi kopā ar mums, ja, teiksim, no Saeimas tribīnes var rakstīt, kādas koncepcijas grib integrācijai. Bet mēs šodien tieši to daram. Mēs šos bērnus iesaistam un tādā veidā viņi iepazīst to mūsu kultūru, mūsu dziesmas. Un viņi aizbrauks mājā un būs tie vēstneši, kas pateiks, ka mums bija kapitāli viena diena. Mēs bijām Vecpiebalgā, kur mēs nekad neesam bijuši, mēs satikām pa ceļam
skolas skolēnus, jā, nu, ka visi kārtībā, jā, mums patīk šeit dzīvot, mums patīk piedalīties. Visbeidzot, vēlu vakarā, pēc vairākā 12 stundu gara skrējiena jaunieši sasniedz Kārļa Skalbas dzimtās mājas Vecpiebalgā, kur viņus jau gaida novada ļaudis. Mēs esam nosvinējuši pasaku ķēniņa Kārļa Skalbas 135. dzimšanas dienu godam. Nevēltis Galba ir teicis, krājiet klusu gaismu dvēselē. Mēs šodien gaismu no brīvības pieminekļa, no mūžīgās uguns brāļu kapos, atnesam līdz pat pasaku ķēniņa namdurvīm. Šeit mēs esam sapulcējušies ne tikai ar gaismām lukturos, bet ar gaismām sirdīs, dvēselēs, un kuru uguns nekad netiks izdzista. Mums visiem kopīgi šodien ir izdevies pierādīt to, ka Piebalgā un Latvijā ir diženi cilvēki un jaunatne, un arī vecā gada gājuma cilvēki viņus atcerās un viņus piemin. Un tādēļ par godu šīs dienas dzimšanas dienai mēs vēlamies arī pateikties Līvai Grudulei un uzdāvināt šo gaismas lukturi, lāpu. Paldies jums! Gāja grūti, gāja viegli, laika apstākļi arī bija un labi un nav labi. Nu, noskrējām 135 km, man liekas, jā. Tieši tā. Bet ir gandarījums, prieks par paveikto? Jā, tiešām, tas ir prieks par to. Kāda bija tava mērķa, kāpēc tu piekrit piedalīties šī skrējiena? lai noskriet, lai uzzinātu, uz ko es spēju. Es domāju tā. Pašiem kopā visiem bija jauki, forši patika? Jā, jā. Tas bija jauki. Tas bija vienkārši fantastiski. Tad viens otru atbalstīt, tad, kad skrējot, nu, citādi nevarēja. Bet cik jūs katrs daudz skrējāt tos? Es noskrēju kopumā, man liekas, tagad bija cik kilometri pēdējā. Es apmēram 14 noskrēju. Sākot no 5 līdz 30 km viens cilvēks. Pilnīgi noteikti. Tur vēl sportis noskrēja vēl vairāk daudz. Kā bija, kurā brīdī bija visgrūtāk? Tad, kad bija ērgļi, vai? Jā. Pirms ērgļiem. Jā. Kāpēc? Bija kalni, lejas, dubļi un lietas drausmīgs. Gāza vienkārši kā Spaņa. Tās bija šos. Es domāju, jā. Pēc ērgļiem. Un pēdējie metri kā tie? Pēdējie arī smagi. Vislabākie. Jā, bet vislabākie, kad tu ieraugi, ka tu viss virds uguntiņas, nu vienkārši prieks acīs, jo tu ieraugi un vienkārši parādās, ka pēkšņi enerģija un tu skrien. Kopā 28 km ir un garākā distance 10 km. Nu tā, bija viens laiks, kad bija vieglāk, tad atkal sāka kājas sāpēt, tad bija grūtāk, bet nu... Šis pēdējais gabals tas bija tā kā visvieglāk, jo nu, bija jau tā apziņa, ka tūlīt jau mērķis būs sasniegts un tas ceļojums beidzot būs galā. Nu, laikam, paldies Dievam, ka jūs esat tik daudz, vai ne? Nu jā, varam mainīties, jā. Nav dažiem tas viss jāskrien, bet nu, var izdalīt uz daudziem to. Bet tu pirmo reizi jāpiedalīs vai otru? Nē, jau otro. Es no sākuma arī jāpiedalīt. Pieredze jau īpaši. Nu jā. Kāpēc arī šoreiz tik lielu gabalu? Nu, tas ir tāds sevis pašapliecināšanai. Tas tāds, nu, tāds mēķis, kuru īstenot, lai tomēr arī nu, tas patriotisms sirdī, jā. Vakara noslēgumā kopīgi atnestā gaismiņa atmirdzēja pie Kārļa Skalbas adusas vietas. Tuvojas ziema, un Mārcis jau raugās Alaukst ezera virzienā. Vairākus gadus viņš uz ezera ledus organizējis hokeja mačus un slidošanas sacensības. Bet vasarā Alaukst ezera krasts esot burvīgākā vieta, kur vērot saulrietu. Mums ir kolekcija ar neskaitāmiem un neskaitāmiem saulrietu bildēm, kuras šeit sanāk tiešām fantastiskas. Jā, mums ir vasarā. Tāda tradīcija vasarā, teiksim, mēs redzam jau no savas mājas, ka būs ļoti smuks saulriets ātri mašīnā vai uz riteņiem, atskrienam, noskatāmies tās 10-15 minūtes, ko var, un tad atpakaļ sasmeļamies to enerģiju. Un. Liels iedvesmas avots. Alaukst ezers šeit krastā tiešām ir. Vasarā uzkrātā enerģija Ločmaļu ģimenei ļauj ziemā pievērsties sportiskām aktivitātēm, un piemēram pērn šeit notika slidojums apkārt Alaukstam. Pagājušajā ziemā sanāca vairāk to aktivitāšu sniega trūkuma dēļ, jo ļoti visā Latvijā ir
pats pazīstamākais, protams, slēpojums ir apkārt alaukstam un slēpotāji to ir iecīnījuši un tā ir ļoti liela vērtība. Bet tās ziemas pēdējā laikā ir visādas un pagājušajā ziemā iekrita augsts laiks, bija ledus, bet necik sniega. Un mēs vienkārši izdomājām, ka nu, ja nevar slēpot, nu, tad var apslidot alaukstu. Nu, tāda izdevība ļoti reti. Burtiski pirms gadiem, 7 gadiem, bija iepriekšējā reize, kad varēja uz ezeru slidot, jo bija kailsos un tagad tāda situācija atkārtojās. Jāsakrīt tām lietām, lai ir laba gluda virsma, nav sniega un ilgstoši, teiksim, lai arī droši. Un paši te braucām katru dienu burtiski slidot pa to ezeru un radās ideja, kāpēc neuzaicināt arī visus draugus un paziņas. Un jo pa vienam jau nu, kāds atbrauc, bet gribējās... Nu, tad paaicināt visus, kuri vēlās, jā, lai... nu, atnāciet kopā, apslidosim. Nu, un cik tā kilometri ir jāslido apkārt? Pa krasta līnija sanāca 13 kilometri. Tie, kur slidoja apkārt, tajā dienā izslidinājām zibakciju, apslido alaukstu. Jā. Viņi tādu nelielu pasākumu uzrīkojām arī. Un jautri bija daudz cilvēku sanāca. Bija daudz cilvēku, bija ģimenes bērni, bija atvilkuši arī vecākus, kuri nebija slidā un kāpuši tur 10-20 gadus. Un bija mazākā distance bija līdz saliņai, tas ir 2 kilometri, varēja iet ar kājām, nūjot, pa maza sērsna bija, tu varēja arī ar mazām slēpītēm aizslēpot. Kopā ar apkārtnes bērniem un jauniešiem Mārcim ziemā patīk uzspēlēt hokeju, un tā sētas mači pamazām pārcēlās uz alaukstu ledus, kur tie notika jau lielākos apmēros. Tas bija tāds aizņemts laiks, 2 nedēļu garumā arī realizējām ideju par... Tā kā dīķa hokejs, bet uz alaukstu ledus, alaukstu kausnu organizējām. 2 gadus. Paši tīrījām laukumus un organizējām. Te pat arī, jā, viss notika. 4 ledus laukumi, ātras lidošanas aplis un... Jā, cik mums bija kādas 13 komandas? 13 komandas, jā, apmēram, bija no Rīgas, no Madonas, no Cēsības, no viskaut kurienes. Tās aktivitātes jau mums rodās no tā, ka mēs to daram pirmkārt sev. Sev saviem bērniem, tādēļ, ka mums patīk slēpot, patīk slidot, un galu galā tas beigās pārauk tādā nu, lielākā aktivitātē, ārpus ģimenes robežā. Gribas padalīties vienkārši paši, jo arī hokeju, teiksim, nu, divatā neuzspēlēs. Tas ir arī tīri objektīvi. Draugi ir izveidojušies tas pulciņš, kuri arī, teiksim, ikdienā pie mājas tur brauc vai uz dīķa mēs spēlējam, un gribas uztaisīt tādu lielāku pasākumu. Jautrāk kopā un arī nu sportiski izspēlēt vairāk spēļu, interesantāk. Organizējot pasākumus, Mārča un viņa ģimenes mērķis ir būt kopā un patīkam pavadīt laiku, iedvesmoties vienam no otra un gūt prieku par paveikto. Uzvarā, teiksim, ir aktivitāte, ko Mārcis ar bērniem šogad izdarīja. Viņi iesēdās laivā, paņēma teltis ēdamo un aizbrauca uz saliņu pārnakšņot. Uzslēja telti. Un vienu nakti kā tāda Robinsona dzīvoja, makšķerēja zivis. Jā. Un kā gāja? Ļoti labi. Ļoti labi. Nu, vasaras labākais piedzīvojums bērniem. Jā. Ilgi sapni īstenojām. Nu, es domāju, bērniem tas tiešām varētu būt kaut kas tāds. Salas iekarošana. Tāda, jā, nu, mazas rozīnītes, mazi sapnīši, kuras soli pa solim. Pasākumi jau pēc tam uzlādē, jo tālāk viņi nevis tevi... Varbūt fiziski jūties piekusis, bet enerģētiski tu jūties papildināts un tad arī nākamajām aktivitātēm ir tā enerģija un atceroties emocijas, gribas kaut ko atkal organizēt. Nu šogad jau mums tieši draugi prasa, nu rīkosiet, būs hokeja čempionāts, nu, būs apstākļi, tad rīkosiet. Jā, dabu nevar ieplānot. Tā ir, jā. Tādēļ mums patīk, jo... Tie dažādie gadalai, kurus mēs te Vecpiebalgā izjūtam viskrāšņāk. Katrā gadalaikā paņem to, ko tev piedāvā. Nu, vasarā var iet uz rudens pusi sēņot. Nu, ej sēņot, peldies. Ļoti labi. Katram brīdim kaut kas cits. Lai gan Mārcis un Vivita Piebalgas pusē ir nodzīvojuši nepilnus 10 gadus, viņi šo pusi ir iemīlējuši un ar savu darbu un idejām stiprina Piebalgas puses vārdu. Iespējams, šai mīlestībai pret savu zemi un novadu ir daudz lielāks piederības spēks nekā tam, cik daudzās paaudzēs cilvēks konkrētajā vietā ir nodzīvojis.